Re, viss ēters ir te! Un jauns ministra krēsls Latvijas politikā nav bijis 10 gadu. Eksperti piekrīt, ka iespējams ministra saraksts bija jāpapildina, bet jautājums rāda vides un klimata jomu sadalīšana dažādām ministrijām. Plašāk Krišs Kairis. No juridiskā aspekta jaunas ministrijas veidošanas ceļš ir šāds. Vispirms nepieciešams grozīt ministru kabineta iekārtas likumu. Pēc tam būs jāpieņem jaunās ministrijas nolikums. Tam sekos funkciju nodošana no vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas un ekonomikas ministrijas. Tiks grozīt arī jau esošo ministriju nolikumu. Vienlaikus pastāv iespēja, ka varētu būt jāveic izmaiņas arī citos ministru kabineta noteikumos vai likumos, kuros atrunātas ministriju funkcijas. Pirms ir tāds konkrēts skaits, vai tie ir 10, 11 vai 20, piemēram, normatīvie akti, kas ir jāgroz, mēs to pat labam vēl pateikt nevaram, atkarībā no tā, kas tad būs šis te tvērums attiecīgajai ministrijai. Pēdējo reizi par jaunas ministrijas izveidi tika lēmts pirms apmēram 11 gadiem. Toreiz radīja vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministriju. Rīgas Stradiņu universitātes politikas zinātnes katedras vadītājs Mārtiņš Daugavs uzskata, ka uz šīs ministrijas pleciem šobrīd iespējams ir pārāk daudz, un tas varētu būt pieprasījis savas izmaiņas. Kopš varam ir izdalīts, kā atsevišķa ministrija tādu vai citādu iemeslu dēļ, tā spējas, pareizāk sakot, varbūt pat ne spējas, bet pāraudzības lauks ir krietni pieaudzis. Jaunas ministrijas izveida par labu varētu nākt arī kopējā virziena un attīstības noteikšanā, uzskata Daugavs. Daudzos jautājumos bija konflikts starp ekonomikas ministriju un varam. Tieši par, nevis par detaļām, bet par stratēģisku redzējumu, kā tad būtu jātīstās Latvijai kopsolī ar vides jautājumiem. Pasaules dabas fonda pārstāvniecība Latvijā jaunas ministrijas izveida no vienas puses uzloko pozitīvi, ņemot vērā enerģētikas un klimata nozīmību. Tomēr tas, kādēļ klimats atdalīts no vides, nav skaidrs. Veidot jaunu ministriju, būtu noteikti jāliek klimats, enerģētika un vide, izprotot, ka vide aptver arī gan vides aizsardzības, gan bioloģiskās daudzības jautājumus. Visi starptautiskie pētījumi šobrīd pasaka, ka abas šīs lielās krīzes globālās, kas ir reģionāls un parādās arī nacionāli, proti klimata jautājums un bioloģiskā daudzveidība ir jāskatās savstarpēji integrēti. Valsts kancelējā panorāmai skaidro, ka ja par jaunās ministrijas izveidu varēs panākt ātru vienošanos politiski, tā varētu sākt strādāt apmēram nākamā gada sākumā. Pat laban noteikts, ka ministrija plānots veidot esošo resursu ietvaros, attiecīgi nepiesaistot jaunus darbiniekus vai nepieprasot papildu finansējumu. Krišs Kairis, Ints Ivans, Olofs Peršavics, Latvijas Televīzija.